Hermaņa paukša lugas Striptīs, Rojs, Agrita un Svens ir draugi, kuru attiecību dinamika strauji mainās, atklājoties meliem. Neusticīgs partneris pamudina uz jaunu neusticības aktu, daļēji arī kā atriebību. Visi varoņi savā kaut kādā būtībā ir ierauti tajā melu virpulī dēļ kaut kādām sāpes. Visa pamatā ir sāpes. Vienas atbildes nav, vai melot, vai nemelot. Un kā dzīve nav balta vai melna, ir tie pustoņi, un, man liekas, katrs atrod to savu ceļu. Lai gan izrāde ir par mīlas, vai drīzāk neusticības strīstūri, režisors cer, ka skatītājs par meliem aizdomāsies arī dezinformācijas kontekstā. Vai viņa dzīvē nav bijuši tādi gadījumi, līdzīgi gadījumi, kā tas pats skatītājs, pateicoties nepareizai vai nepatiesai informācijai, aizgāja kaut kādu pavisam viņam pašam nevajadzīgu ceļu. Un tas ceļš, kā, piemēram, mūsu izrādē, varoņiem var aizvest gan drīz līdz traģēdijai. Meli un manipulācija ir mums visapkārt. Tie sākas līdz ar mūsu audzināšanu, mammai audzinot bērnus. Bet mēs bieži melus piesadzam etiķetes un audzināšanas dēļ. Abiem pieredzējušākajiem kolēģiem uz skatuves šoreiz pievienojies Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolas aktierkursa students. Šis ir ļoti ērts formāts, kā attēlot melus un manipulāciju. Par sarežģītu problēmu izstāstīt caur visiem zināmu vieglu tēmu. Intīmāko brīžu simulēšanai aktieriem uz skatuves pievienojas arī dejotāji. Ja daļa sabiedrības tiek, teiksim, apzināti maldināta vai, kā tagad mēdz teikt, notiek smadzeņu skalošana, jā, tad, kas var notikt ar cilvēkiem, ar veselu sabiedrības daļu. Izrāde Daugavpils teātrī iestudēta krievu valodā mazajā formā. Dinija Ļanova, Māris Justenis Pikovskis, Latvijas televīzija.